Denāriju desmitnieks taisnā pozīcijā. Kad denāriju desmitnieks izkrīt taisnā pozīcijā, tas sola gadu, kas piepildīts ar stabilitāti, drošību un ilgtspējīgiem sasniegumiem. Šī kārta simbolizē ģimenes labklājību, tradīciju nozīmi un harmoniju starp pagātni, tagadni un nākotni. Tā ir lieliska zīme, kas norāda uz materiālu un emocionālu stabilitāti. Attiecību jomā denāriju desmitnieks norāda uz attiecībām, kas balstītas uz spēcīgu pamatu. Ja esi attiecībās, šī kārta saka, ka jūs visticamāk stiprināsiet savas saiknes un kopā veidosiet kaut ko ilgtspējīgu. Varbūt tās būs kopīgas mājas, ģimenes pieaugums vai stabilu mērķu īstenošana. Ja esi viena, kārts atklāja, ka ir iespēja satikt kādu, kurš domā par ilgtermiņa saistībām un vēlas veidot stabilu nākotni. Darba un finanšu jomā šī kārta sola veiksmi. Tā norāda uz profesionālu stabilitāti un ilgtermiņa ieguldījumu atdevi. Tas var nozīmēt paaugstinājumu, stabilu ienākumu plūsmu vai veiksmīgu ieguldījumu, kas nodrošina drošu nākotni. Finansiāli šī ir lieliska kārta, kas norāda uz stabilitāti un pat uz iespēju nodrošināt nākamās paaudzes. Un atceries, denāriju desmitnieks tev saka, bagātība nav tikai naudā, bet arī tajā, ko kopā ar to vari veidot. Šogad svini stabilitāti un radi vērtības, kuras dzīvos tālāk. Denāriju desmitnieks apgrieztā pozīcijā. Kad denāriju desmitnieks izkrīt apgrieztā pozīcijā, tas liecina par iespējamiem šķēršļiem vai nenoteiktību stabilitātes jautājumos. Tas var norādīt uz konfliktiem ģimenē, problēmām ar mantiskām lietām vai sajūtu, ka kaut kas traucē sasniegt ilgtermiņa drošību. Attiecību jomā apgrieztais denāriju desmitnieks var norādīt uz spriedzi vai neatrisinātiem jautājumiem ģimenes lokā. Ja esi attiecībās, šī kārta var atklāt, ka ir nesaskaņas saistībā ar ilgtermiņa mērķiem vai vērtībām. Tas var būt aicinājums pārdomāt, kā jūs varat saskaņot savus plānus. Ja esi viena, šī kārta brīdina nesasteigt nopietnas saistības, ja jūti, ka kāds nav godīgs vai uzticams. Darba un finanšu jomā šī kārta var norādīt uz problēmām ar ilgtspējīgu ieņēmumu vai nestabilitāti darba vietā. Tas varētu būt laiks, kad nepieciešams pārskatīt savus mērķus un pieejas, lai izvairītos no riskiem. Finansiāli šī kārta aicina uzmanīties no pārmērīgiem tēriņiem vai mantiskām nesaskaņām ar tuviniekiem. Un atceries, apgrieztais denāriju desmitnieks tev saka, stabilitāte ir ne tikai mērķis, bet arī ceļš, pa kuru ejam. Šogad es uzmanīgi un saskaņo savus plānus ar reālajām iespējām.